Rudais skaistulis persona ar saimnieku pašapziņu vispirms pārbauda kameras somu, jo kā saimnieks, te zooveiklā un klīnikā mājas mīlūs, viņš arī tad tagad jūtas. Bet vēl pirms kādu laiku persona bija viens no tiem minčiem, kurus saimnieki atved, lai iemidzinātu. Pirms 5 gadiem ar domu palīdzēt pamestajiem vai nelaimē nokļuvušajiem dzīvniekiem, Elēna nodibināja dzīvnieku aizsardzības biedrību Trīnīte, un to rosināja viņas pašas pieredzētais. Es pat adoptēju no Rīgas dzīvnieku aizsardzības biedrības kaķēnu, kurš bija dzimis ziemas laikā augstumā, 2 mēnešus nodzīvojis uz ielas sniegā, un izrādījās neārstējams slims, cīnījos par viņu, bet nu, diemžēl. Un tā arī radās tā doma, ka tādiem bezsaimnieku kaķiem klaiņojošiem vajadzētu palīdzēt.